Kristus saka, dzenies pēc Dieva valstības. Runājiet ar savu tēvu, kas ir debesīs, un caur svēto garu jūs sapratīsiet katrs, kāda ir jūsu dzīšanās pēc debesu valstības. Daļa no dzīšanās procesa ir tajā, ka es varu ar pateicību nākt Dievam un teikt, Dievs, paldies. Dievs, paldies par to, ka tu esi devis man tos cilvēkus līdzās, varbūt šo draudzi. Dievs, paldies par to darbu, ko tu man esi devis. Dievs, paldies tev par, ka man ir pajumte. Dievs, paldies par to, ka es dzīvoju šajā valstī. Dievs, paldies par to, ka es vispār esmu dzīves. Un ka mēs nomainam to perspektīvu, ka zūdīties par to, kas mums nav, bet mēs varam pateikties par to, kas mums ir. Un mēs varbūt esam dzirdējuši agrāk vai vēlāk, tur, kur ir pateicība, vai tur, kur ir spēja pateikties Dievam, tur tā dzīve iegūst pilnīgi citu perspektīvu. Es atgriežos, kur slāk.